Latvijas Floorball līgas spēle starp laukuma saimniekiem Floorball klubu Kurši un šīs dienas Liepājnieku viesi Irlava Avanti. Labu piespēli, raidījums samērā asa leņķi. Metiens, gols! Skaists raidījums. Var teikt, neviena nepiesekts. Un 9. Minūtē veido mūri. Gols! Negaidot. Nu, kamēr kārtoja mūri. Ir lau Avanti, tikmēr Liepājnieki negaidīja, ka tas nostāsies. Reiz divi spēlētāji, pat trīs jau klāt Akmeņlaukam. Un gols! Lūk uzvilku sevim Toms Akmeņlauks. Trīs spēlētājs palika partners brīvs. Tas laikam tā arī bija paredzēts. Mednis. Klamers aiz vārtiem. Griezīts gols! Un Liepājnieki diezgan ātri gūst vārdus. Otrās trešdaļas ievadā, otrā minūte un... Pirmā perioda statistika noteikti parādīja, ka... Gols! Nu, paklausīja Irlava Avanti spēlētāji. Nu, uzreiz atrada savu brīvu spēlētāju. Un Ričards Riekstiņš gūst vārdus, jā. Labs ātrums mainiekiem. Ho, nu skaists gols. Iekrita aizsardzībā viesi. Laukuma saimniekiem perfekti pārei no aizsardzības. Labu piespēli Bušam. Laukuma otrajā malā un šeit bīstami. Un gols. Nu skaisti atkal. Izārdīja Irlavas aizsardzību. Liepājnieki ļoti aktīvi centās. Jo presingot Liepājnieku laukuma pusē, bet nu iekrit uz šo presi. Klamers. Labi! Skaisti! Un hat-triks Griezītim jau mača vidū. Atkal sadarbība Klamers Griezītis un rezultāts kļūst 6-2. Nevalc ar Akmeņlauks atspēlējis. Nu jā! Rezultāts kļūst 7-2. Nu, soda Liepājnieki par šo nedisciplinētību. Panāk jau 7-2. Pēc gana līdzīgā Mačieva un Kristaps Ošērvits gūs savus pirmos vārdus šī sezonā. Divas rezultatīvas piespēles bija Kristapam Ošam. Nu, iespējams, ka vārds. Paskatīsimies, vai no mīnus 6. Un pat jau mīnus 7. Toms Akmeņlauks realizē skaitlisko vairākumu. 41. Minūtē panāk 9-2. Nu, tagad jau, protams, Levalds. Metiens spēcīgs. Varbūt pat nedaudz nomierinājušies ir jau gan mainieki, gan gols. Nu, tomēr nav nomierinājušies ļoti ātri tika realizēt šis skaitiskais vairākums. Mātiņš Puķīts šķiet. Metiens nesako. Aniņš pret uzbrukumā. Vienatnē. Gols! Nu, pret diviem aizsargiem un vārtsargu izrēķinās. Un Aniņš gūst vārtus. Viltīgs smaids Aniņa sejā. Irlavas vienībā skatījos uz Liepājnieku vārtiem. Un gūst vārtus. Viesi gūst vārtus. Trešos. Vēdams saspēlējis pa perimetru. Labi nospēlēja vārtos. Puniņš. Bergmanis. Riskanti. Un risks šoreiz neataisnojās. Vajadzēja ātrāk noteikt Bergmanim atbrīvoties no bumbiņas. Visā laika sprīdī Irlava Avanti atspēlē divus vārtus. Griezītis cīnās. Oh! Aķiver atvaira šo raidījumu. Arī tā var spēlēt vārtsargs.
Moments, gols! Piektais gols ir labs izpildījumā. Nu, tagad jau trīs gols pēc kārtas ir guvis. Guvuši ir labs floorballis no 11-2. Guvis vārds pagaidām guvis šī mača pirmos un tagad arī pēdējos vārds. Un pirmo reizi arī kapitulē Reinis Mizga. Un 12-6. Bumbiņa Liepājnieka rīcībā pēdējās sekundes. Nē, Toms Akmeņlauks vairs neuzbruk. Šī cīņa ir noslēgusies. Pārliecinoši, kurš uzvar ar rezultātu 12-5.